Labrīt par krāsainajām lapām, kuras nu, vēl šobrīd kokos ir, bet tuvākajās dienās brāzmainais vējš tās noteikti saplucinās, nebūs piešūtas. Nu, tā dabā ir iekārtots, ka ir jānobirst. Bet vakar pārlūkojot sociālās tieklošanās vietni X, atradu ļoti labu ierakstu. Eži ir vieni no Latvijas tādiem ļoti pazīstamiem dzīvniekiem. Rudenī tie liekas uz auss un pavasarī modīsies, nenieka nemaksājot par apkuri un kļuvuši slaidāki. Vai nav skaists ieraksts, bet visiem tiem cītīgajiem dārzā lapu grābējiem aicinājums, ja varbūt vasarā ir pamanījuši, ka kāds ezis pa dārzu šiverē un ir atrodams, atstāt kādu stūrīti ar lapām vai arī zaru kaudzi. Viņi tur ierušināsies, pārlaidīs ziemu un rudenī modīsies, un tad jau iespējams varbūt vasarā atkal ierīkos migu saviem mazuņiem. Bet katrā gadījumā nākamajā pavasarī uzrušinot tās lapas vai zaru kaudzes arī jābūt uzmanīgiem. Ja nu kāds vēl tomēr nav pamodies un ir dziļākā un ilgākā miegā iesnauties, lai neiztraucētu. Tas mīļi, man gribās ierušināties tagad skatoties jau. Un tik vietas dzīvnieks. Bet katrā gadījumā laikapstākļi gan šodien būs visai labēlīgi vēl baudīt skaisto zelta rudeni, jo diena lielākoties būs saulēna, valsts austrumos mākoņi būs vairāk, un dienas pirmajā pusē galvenokārt valsts ziemeļa austrumos ir gaidāms arī neliels īslaicīgs lietus. Bet diena būs vējaina, valsts lielākajā daļā vēja brāzmas līdz 10 metriem sekundē, Kurzemes piekrastē līdz 15-18 metriem sekundē, un dienā gaisa temperatūra būs robežās no 10 līdz 14 grādiem. Rīgā šobrīd gaisa temperatūra 9 grādi, ir neliels mākoņu daudzums. Arī Rīgā ir jūtams dienvidrietumu vējš līdz 6-9 metriem sekundē. Dienā tas saglabāsies arī 9-10 metru sekundē robežās. Un diena lielākoties ir gaidāma saulaina bez nokrišņiem un gaisa temperatūra paaugstināsies līdz 11-13 grādiem.